sūtīts, viņš nepazina. Arī mums ļoti ir attēlota izteiksmīgi Jēzus nāve. Praktiski vairākas nodaļas katrā evaņģēlijā ir parādītas Jēzus ciešanas. Tas arī ir viens tāds paradoks, ja mēs skatāmies citās reliģijās vai kultūrās vai stāstos, nekad tieši ciešanām un nāvei nebūs ierādīta tāda vieta. Un šeit ļoti detalizēti, gan riskā skatoties ar lupu, ja jūs atceraties Mela Gibsona filmu, tad daudzas sabiedrībām pasaulē šokē tieši kā šīs ciešanas bija attēlotas. Bet ja mēs esam godīgi un iedzināmies vēsturiski šajos faktos, tad mēs varam būt vēl daudz vairāk pārsteigti, kādā veidā Jēzus kā cilvēks, būdams paties Dieva dēls, ir atdevis savu dzīvību. Man šeit ir tāds palīgi materiāls, jo jums tas interesē. Ir ļoti labs žurnāls, mīlēt viens otru, un tur ir apustuļa Toma vārdi. Tu neesi neticīgs, bet ticīgs. Un šis attēls ir pasaulē pazīstams, tas ir Turīnas līķauts. Tas joprojām Turīnā ir apskatāms, daudz cilvēku dodas Turīnu kā uz svētceļiem vietu. Un baznīca šo tēlu īpašā veidā glabā kā dārgu liecību par to, kā šis cilvēks ir bijis krustā sists, ir izlējis savas asinis, un kādā noslēpumainā veidā viņa attēls ir saglabājis līdz pat šodienai. Tātad, ja jūs gribiet uzzināt mazliet vairāk par Turīnas līķauta, var teikt, pēdējiem atklājumiem, tad šis būs jums ļoti labs materiāls, un ar to arī saistās Jēzus sirds godināšana, ar to arī saistās mums sānos ir arī Jēzus sirds altāris, jūs atradīsiet ļoti daudz sev tādas vērtīgas informācijas, kas var bagātināt jūsu garīgo dzīvi. Tātad Jēzus pats par sevi ļoti daudz ko apgalvo. Un kad Jēzum jautā, vai tu esi Kristus, augstā Dieva dēls, viņš atbild, es esmu, un šis vārds es esmu, ir svētos rakstos ļoti svarīgs, jo tādā veidā vecā derībā sevi atklā Dievs. Un Jēzus vairākārt izmanto šo iespēju, lai pateiktu, es esmu kaut kas vairāk. Atsaucoties uz to, ko Dievs Mozum atklāja degošu ērkšķu krūmā, Jēzus saka, es esmu dzīvības maize, es esmu augšām celšanās, esmu patiesība, esmu durvis, esmu labais gans. Tātad visos šajos apgalvojumos cilvēks tiek aicināts, ja tā var teikt, izprast šo realitāti, ko Kristus piedāvā. Kādi vēl ir pierādījumi tam, ko Jēzus māca un saka? Un kas tad ir būtiskākais Jēzus mācībā? Es tagad jums to jautātu, būtu ļoti, ļoti dažādas atbildes. Bet Jēzus visas mācības rezumējums ir kalna sprediķis. Mateja evaņģēlijā no 5. līdz 7. nodaļā viņš izklāsta savu mācību. Un viņš ir atklāja cilvēkam un savu to revisēt cilvēcei svētību ceļu. Bieži vien mēs kā kristieši nepietiekoši pazīstam šīs svētības, un mēs arī pilnā mērā nedzīvojam pēc šīs svētībām, bet īstenībā šīs svētības ir likuma un baušļu piepildījums. Ja mēs zinām 10 dieva baušļus, kas ir vecajā derībā, tad baušļi ir īpašā veidā, tā var teikt, piepildīti, tie ved uz svētībām, kas tad ir Kristus mācības sirds. Un tur Kristus 8 tādos principos dot, ja tā var teikt, apsolījumu un arī parāda to īsto attieksmi. Ja mēs gribētu saprast, kāds ir Kristus portrets, kādiem ir jābūt mums, kristiešiem, tad vajadzētu lasīt šīs nodaļas. Varbūt tas arī būtu labs mājas darbs, ja mēs spētu tātad apgūt šīs svētības. Svētīgi garā nabadzīgie, svētīgi žālsirdīgie, svētīgi miera nesēji, lēnprātīgie, tiem, kam skaidrs sirds, tie, kas tiek vajāti,
Kristus vārda dēļ. Un aiz katras svētības ir brīnišķīgs apsolījums. Varētu teikt, ka patiešām šīs svētības ir visvairāk lasītā, citētā, mīlētā un ticētā vieta svētajos rakstos. Un neviens cilvēks, tā var teikt, nav ietekmējis pasauli tieši caur šiem svētības vārdiem, kas ir paša Kristus dzīve. Jo katras svētības, ja tā var teikt, pamatā ir Kristus persona. Ļoti paradoksāli un izaicinoši ir arī Jēzus darbi. Viņš tos neattiecina tikai uz sevi, bet savu darbiem viņš parāda vienmēr tēvu. Viņš dziedina, viņš dara brīnumus, viņš ņem dalību cilvēku dzīvē. Ziniet, ka pirmais brīnums, ko viņš izdara, ir kāzās Galilejā Kānās, kur viņš pārvērš ūdeni par vīnu. Un Jēzus darbam ir vienmēr kāda dziļāka nozīme, kāda dziļāka jēga, ko esam aicināti atklāt. Viss, ko viņš ir darījis, tas patiešām ir neatkārtojams, iespaidīgs un vienmēr tā ir kā zīme kādai lielākai realitātei, ko viņš uztic baznīcai. Un baznīcai patiešām Kristus darba, ja tā var teikt, ne tikai turpinātāji, bet nesēja šodienas pasaulē. Tieši pateicoties baznīcai, mēs varam būt droši par to mācības autentiskumu saturu, kas ir nonācis līdz mums. Dažreiz cilvēki var mazliet nenovērtēt pietiekoši baznīcu, bet baznīca ir tiešām kā tāda upe ar krastiem, kas caur līkločiem nes šo Kristus dāvāto saturu. Un ja pastāv saturs, tas ir tikai tāpēc, ka tiešām ir šī gultne, kur ir gan tradīcija, kur ir baznīcas maģistērijas, kur ir daudzi svētie, kur ir dzīves svētums, kas šodien nemitīgi apūdeņo Dieva tautu, dodot spēku, svētību un gudrību. Interesanti, ka Jēzus ir izteicis ļoti daudz pravietojumus dzīves laikā. Kāds ir saskaitījis vairāk kā 300 dažādi pravietojumi, kas attiecas uz viņu, uz nākotni, uz jūdu tautu, uz laiku beigām. Un, kas ir pārsteidzoši, viņš pravieto tādas lietas, ko viņš nevarēja zināt, ko viņš nevarēja paredzēt. Bet redzam, cik, ja tā var teikt, viņa mācība ir universāla, cik tā piepildās. Un svētajos rakstos mēs pat redzam, kā mācekļi paši atklāja un atsaucās uz tiem vārdiem, ko Jēzus ir teicis, ko viņš ir mācījis. Mēs varam apbrīnot Jēzu kā cilvēku, mēs varam apbrīnot viņa darbus, mēs varam apbrīnot un aplūkot viņu kā ētisku paraugu. Un ir cilvēki, kas patiešām atzīst un izvērtējot to, saka, ka Jēzus patiešām bija brīnišķīgs, neatkārtojams cilvēks. Bet vai tiešām tikai cilvēks? Un tas ir šis jautājums, kuram mēs esam aicināti pievērsties un nākošās lekcijas mēģinās atbildēt uz šo jautājumu, vai tiešām Jēzus bija tikai cilvēks. Jo savu divišķo dabu viņš jau atklāja, protams, dzīves laikā, bet visa Jēzus dzīves kulminācija ir viņa augšām celšanās. Visa viņas dzīves, darba, sludināšanas, ja tā var teikt, piepildījums. Tas tad ir tas augstākais pierādījums tam, ka viņš patiešām ir Dieva dēls. Un interesanti, ka, ja mēs lasam notikumus, kas mums runā par augšām celšanos, tad ir runa par mācekļu šaubām. Piemēram, Toms šaubās. Mācekļi ir kūtri ticēt. Viņi nenotic sievietēm, kas kā pirmās runā par augšām celšanos. Un tas ir zīmīgi. Tu jau iepriekš alfā, jūs atcerties uz svēru priesteris Andris Marija, kad augšām celšanās vēsts ienāca caur sievietēm. Kā pirmo Mariju Magdalēnu. Un īpaši tajā laikā tiešām, bet uzticēties tajā laikā sievietēm, tas tā nebija pārāk pieņemts. Un jāsaka, ka Kristus tieši atgriež caur to arī sievietes cieņu. Viņš tās integrē sabiedrībā. Sievietes īpašā veidā saprot Jēzus lomu
viņas ir daudz vairāk kā vīrieši klāt visiem būtiskākiem Jēzus dzīves notikumiem. Tas gan netraucē Jēzum uzticēt baznīcu vīriešiem, bet sievietes loma, kā mātes loma, kā īpašā veidā jaunavas Marijas tēlā, sievietes cieņa, kas tiek atjaunota, kas atgūst savu cieņu, ir īpaši svarīga kristietībā. Un esam pārsteigti par tukšo kapu pirmkārt. Tukšais kaps, kas nostāda arī māceklus izvēles priekšā. Mēs redzam arī to ažotāžu, kas ir ar tukšo kapu, uzpirkties sargi, Pilāts, Jūdi, kas mēģina to slēgt. Un kādā veidā labā vēsts pamazām ar vien straujāk un straujāk piepilda cilvēku sirdis, kā ļoti ātri. Īpaši pēc jūdu tautas okupācijas, tad 70. Gados jūdi tiek izskaistīti pa Romas impēriju un kristietība tur daudz vēl lielākā mērā attīstās. Tā jau ap 40. 50. Gadu ir Romas impērija. Tas ir fenomenāli pārsteidzoši. Bez šodienas komunikācijas līdzekļiem kristietība izplatās tik ātri. Un Pāvils jau raksta Romas draudzē, kur viņš vēlas jau doties 50. Gadu sākumā, bet tur jau ir pirmā kristiešu draudze. Un arī šī fenomena priekšā mēs nevaram palikt vienaldzīgi, redzot, kā kristietība laiša savas saknes, kā tā ir tiešām pārveidojusi kultūras un civilizācijas. Kas tad ir Jēzus? Tas ir jautājums, ko jūs esiet šodien aicināti atbildēt viens otram. Un tas nav vienkāršs un viegls jautājums, jo šis jautājums nostāda mūs tiešām izvēles priekšā. Tas liek mums arī padziļināti pētīt, domāt, pārdomāt gan to, ko Jēzus ir sacījis, gan to, ko baznīca mūs māca izskaidrojot Jēzus teikto, gan arī ieklausīties savā sirds balsī. Jo, ja Jēzus ir Dieva dēls, ja viņš ir katra cilvēka ilgu piepildījums, tad patiešām kāpēc neizvēlēties Jēzu, kāpēc nedarīt viņu par savas dzīves kungu, par skolotāju, kāpēc, ja tā var teikt, neuzsākt to ceļu, ko Kristus piedāvā, kas ved uz mūžīgo dzīvi. Patiešām Kristus apmierina cilvēka visdziļākās algas un ilgas. Viņš kļūst par mērķi. Un īpašā veidā viņš arī dod mūsu dzīvē jēgu, jo viņš runā par pareizām attiecībām, viņš runā par piedošanu, par žēlsirdību, par izlīgšanu, par taisnību. Un katrs no šiem aspektiem ir ļoti svarīgs. Kādā intervijā, kādā žurnālisti, kas tā īpaši nebija ar kristiešiem, uzklausot kristiešus, runājam par piedošanu, viņa tā neviļus sacīja, jā, bet kas tad man piedos, pie kā lai es vēršos? Un bieži vien cilvēks, kas nav atradis Dievu, nav atradis Dieva žēlsirdību, kas atklās Kristus personā, patiesībā, nu, šī pasaulē, tā var teikt, jūtās mazliet kā bārenis, jo ir tik daudz dažādu ceļu, ir tik daudz dažādu piedāvājumu, ka cilvēks dažreiz apjūk, un tad, kad viņš attopās, dažreiz jau ir žēl tā pavadītā laika, ir mazliet žēl, ka nav darīta pareizā izvēle. Es attiek ļoti daudz vecākus, es nožēlo par to, ka viņi nav devuši bērniem to labāko. Viņi to beidzot ir sapratuši, bet dažreiz ir jau par vēlu, vai tas ir daudzreiz grūtāk. Es satieku daudz cilvēkus, īpaši nāves sliekšņiem priekšā slimnīcās, ja, kas patiešām, tā var teikt, savu dzīvi, caurskata jaunā gaismā, kas nonāk pie apziņas. Un man gribas tā kā, nu, teikt viņiem, tad to arī pasakiet saviem bērniem, bet dažreiz ir jau par vēlu, jo bērnu un mazbērnu vairs nav. Blakus vismaz nav tie tālu projām. Un man tāds liels prieks ir, ka es varu
šodien iesākt šo pirmo lekciju par Jēzu, jo patiešām personīgi man Jēzus ir manas eksistences pamats. Un es nekad neesmu nožēlojis, ka viņš man ir atklājies, ka viņš man ir ļāvis sevi atrast, un ka man ir bijusi tāda iespēja pakārtot savu dzīvi viņam. Un es domāju, ka cilvēks, kas ir atradis Kristu, ir laimīgs cilvēks, un to es jums no sirds novēlu.